Esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Inu Strazdiņu, kura arī atrodas, protams, Kijevā, jo drošības dēļ arī tiek ziņots, ka šī nebūs brīvdiena, nebūs arī lielu krāšņu pasākumu, lai nepulcinātu cilvēkus, bet savu valsti Ukraiņi tik un tā, protams, pagodinās. Jo. Sveiki, Ina! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Saki, lūdzu, jā, kāds tad ir uzausis Ukrainas neatkarības dienas rīts? Jā, nu šorīt ir ļoti skaists, saulains rīts vismaz šeit Kīvā un būs patiešām ļoti karsta diena. Naktī ir bijušas gaisa trauksmes citos Ukrainas reģionos. Mēs arī tam ļoti uzmanīgi sekojam līdzi. Nu, pār laimi šeit Kīvā bija klusums. Klusums bija debesis virs Ukrainas galvaspilsētas, bet, protams, arī kaujas frontē turpinās un karš par spīti tam, ka šodien ir Ukrainas neatkarības diena, tī šī nelāma. Ukrainā turpinās un, protams, šajā ziņā tādēļ arī ir ļoti klusa šī uzvaras diena gaidām šeit. Uzvaras neatkarības diena, varbūt es pravietiski pateicu, gaidām šeit Ukrainā. Vairs tādu plašu pasākumu nebūs, bet arī neatkarības dienā, protams, turpinās cīņa par Ukrainas brīvību. Kas ir zināms par jaunāko situāciju frontē? Jā, par jaunāko situāciju frontē zinām tik daudz, ka, protams, smagas kaujas turpinās gan Ukrainas austrumu, gan dienvidu frontē. Ir virzība uz priekšu, to arī šeit sacīja Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Šajās dienās Ukrainā bija tāda ļoti svarīga sanākšana Ukrainas platforma, kurā piedalījās valstu vadītāji gan klātienē, gan attālināti. Un arī tur pacēlās šis jautājums, tātad kā veicas Ukrainas frontē un prezidents sacīja, ka, protams, pretuzbrukums visu laiku notiek. Ukraiņas karavīri virzās uz priekšu, taču šīs prasības arī sagaidīt ātrāku kustību, protams, Ukrainai ir arī savā ziņā sāpīgi to dzirdēt, jo tās ir katra karavīra dzīvība. Un tiešām frontē, kur ir ļoti smagi apstākļi, gaidīt tādu ātru uzrāvienu nav prātīgi un nav arī iespējams. Un, protams, Ukraiņa joprojām gaida rietumu pasaules atbalsts, tas, protams, turpinās, bet Ukraiņi nepagurstoši cīnās un arī gaida rietumu pasaules atbalstu. Un arī šodien Ukrainas neatkarības dienā, protams, arī šis jautājums īpaši paceļas un gaidāms arī, ka par to runās arī šovakar Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Es pieminēšu arī kolēģi, ka es šobrīd atrodos pie Maidena laukuma galvenajā ielā Krišķatikā, kur ir Ukrainas bruņoto spēku sakauto Krievijas tanku un bruņu mašīnu tādā izstāde varētu teikt. Līdzīgā kārtā tas notika arī pagājušajā gadā, un tas ir vienīgais pasākums būtībā šeit Ukrainas sabiedrībai cilvēkiem, jo citu lielu pasākumu tiešām nebūs. Šī nav arī brīvdiena, un cilvēki var nākt vienkārši paskatīties un saprast to, ka Krievijas armija nav neuzvarama un ka Ukrainas bruņoties spēki jau ir daudz paveikuši. Un arī zināms, ka šodien būs koncerts Ukrainas operā, kas ir gatava arī šādiem notikumiem. Ja nu gadījumā ir gaisa trauksmes, var cilvēki paslēpties pagrabā un pārlaist tās, bet tādu citu lielu pasākumu tiešām nebūs. Ja kaut kas oficiāli būs, tad ļoti tādā piezemētā līmenī tieši šo drošības apsvērumu dēļ. Un vēl tāda interesanta lieta, ka Ukrainas karo krāsās ir izgaismota gan dzelzceļa stacija, gan arī māte Ukraina, šis lielais piemineklis, kur vairogs no padomju ģerboņa tagad ir nomainīts uz Ukrainas trežuburu, kāds redzams Ukrainas karogā. Kolēģi? Vai Ukrainā šobrīd dzirdams arī kādas atbalstas atskaņas par Wagner algotņu grupējumu vadītāju Jevgeņu Prigožinu iespējamo bojāju? Jā, ja tiešām ir tā, ka vakar, kad šī ziņa parādījās, protams, Ukrainā šeit seko līdz ar, sadīsim tā, milzu interesi, jo tā kā vakar arī sacīja Ukrainas prezidenta biroja padomnieks Mihailo Podoļāks, tad kamēr šī migla nav izklīdusi, šī informatīvā migla tā teikt hop, ka viss jau ir noticis, ka Prigožins ir pa galam un ir zinām šī apstākļi īsti nevar, jo, kā zināms, Krievija nemitīgi melo, gan informatīvajā telpā un cilvēkiem nav īsti protams, kas notiek, bet katrā ziņā Ukrainā ar lielu interesi seko līdzi, un kā saka paši Ukrainas cilvēki, tad ir cerība, ka vismaz pāris dienas varbūt būs lielāks klusums, jo Krievija būs aizņemta ar savām iekšpolitiskajām problēmām.
Paldies, Inē, ar šo arī beigsim. Sārgi sevi esot tur Ukrainā. Jā, paldies tātad kolēģei Inai Strazdiņai paldies. Un arī operatoram Maksim.